Latvijas 42. atklātā matemātikas olimpiāde 5. klases pirmais uzdevums. Izsaki skaitli 1 kā 5 atšķirīgu daļu summu, kuru saucēji ir vienādi. Šajā uzdevumā ir 4 dažādas prasības. No vienas puses summā jāsanāk skaitlim 1. Prasība A. Otra prasība, ka daļām, kuras saskaita, jābūt tieši 5. Tad visām daļām jābūt atšķirīgām. Un visbeidzot, saucējiem jābūt vienādiem. Un tā nejauši uzminēt, 5 daļas, kuras izpildīs visus šos nosacījumus, ir diezgan grūti. Tāpēc vispirms mēģināsim sarakstīt kaut kādas daļas, kuras apmierina kaut vai dažus no šiem nosacījumiem. Piemēram, ja mēs atmetam nosacījumu par atšķirīgām daļām, vienkārši izteikt vieninieku kā 5 daļas, kurām ir saucēji kopīgi, tad tas ir diezgan viegli. Piemēram, 1 piektdaļa plus 1 piektdaļa un tā tālāk saskaitam 5 piektdaļas, nu un mums sanāks vieninieks. Tikai par nelaimi mēs esam aizmirsuši par to, ka daļām jābūt atšķirīgām. Tātad šajā gadījumā C neizpildās. Varam mēģināt atmest kādu citu nosacījumu. Nu, jūs varat mājās paši padomāt, kas notiek, ja atmetam nosacījumu par to, ka saucējiem jābūt vienādiem. Nu, tad tur arī kaut ko var izdomāt noteikti. Mēģināsim atmest nosacījumu A. Nerūpēsimies, vai summa ir vieninieks vai nav vieninieks. Vienkārši uzrakstīsim kaut kādas daļas ar vienādiem saucējiem, kuras visas ir atšķirīgas. Saucējā ieliksim kaut vai vieninieku. 1 pirmā plus 2 pirmās plus 3 pirmās plus 4 pirmās plus 5 pirmās. Tās arī ir 5 daļas, kuras gan visas ir veseli skaitļi, un viņas summā dos skaitli 15. Šajā gadījumā neizpildās nosacījums A. Atšķirībā no iepriekšējā gadījuma viņu var pielabot. Tas nozīmē, var abas puses izdalīt ar skaitli 15. Iegūsim daļas, kuras summā dos vieninieku. Varam rakstīt 1 15 plus 2 15 plus 3 15 plus 5. Tiešām sanāks vieninieks. Iepazinušies ar visām šīm daļām, pateiksiet, ka te notiek blēdīšanās, tāpēc, ka šo daļu var saīsināt. Te var rakstīt 3 15 daļu vietā, var rakstīt 1 piektdaļa. Nu, un pašās beigās arī var saīsināt, var rakstīt 1 trešdaļa. Nu, mums nekur uzdevuma nosacījumos nebija teikts, ka daļām jābūt nesaīsināmām. Līdz ar to jūs varat jau šajā brīdī pateikt, ka šis ir pareizais atrisinājums. No otras puses nav grūti uztaisīt arī tādu piemēru, kurā visas daļas ir nesaīsināmas. Skaitlis 15 nebija sevišķi pateicīgs, tāpēc, ka viņš ar daudz visu ko dalās. Savukārt, ja mēs ieliktu daļas saucējā kaut kādu pirmskaitli, tad viņš ne ar ko neīsināsies. Tuvākais pirmskaitlis, kas ir lielāks par 15, ir 17. Mēs varam tad rakstīt 1 17 plus 2 plus 3 plus 4. Nu, un pašā pēdējā mēs nevaram rakstīt 5, mums ir jāsanāk skaitītājs summā 17, tad te jāraksta beigās 7 17. Tas ir vienāds ar viennieku. Nu, un šī atbilde jau ir derīga vispiekasīgākajam labotājam, tātad visas daļas ir nesaīsināmas, visām saucēji ir vienādi un visas ir dažādas.